Automašīnu īpašnieki galvaspilsētā savus spēkratus no krusas draudiem slēpa iepirkšanās centru stāvvietās, zem tiltiem un citās pajumtēs. Taču daudziem varēja būt nepatīkams pārsteigums aiz sava transporta līdzekļa vēstikla slotiņām, ieraugot baltas lapiņas. Plašāk Artūrs Olševskis. Pie automašīnu vēstikliem pieliktas brīdinājuma lapiņas, nevis sodakvītis, pauž pašvaldības policija. Zīmītis ir informatīva rakstura un nekāda īpaša juridiska spēka tām nav. Cilvēkiem to dēļ netiks fiksēts ne pārkāpums, ne piemērots sots. Rīgas pašvaldības policijā tika saņemt diezgan daudz izsaukumu no iedzīvotājiem, kuri vēstīja, ka zem tiltiem un citās vietās, kur ir tādas kā nojumes, ir novietotas automašīnas, kur tās formāli nedrīkst stāvēt, bet nu, tajā pašā laikā, gan, manuprāt, tas diezgan bēdīgu ainu parāda attiecībā sabiedrību. Galvenokārt izsaukumi bija uz vietām, kur automašīnas bija novietotas zem tiltiem. Ceļu satiksmes noteikumi paredz, ka uz un zem tiltiem un pārvadiem apstāties un stāvēt ir aizliegts, ja ceļa zīmes vai apzīmējumi nenosaka citu kārtību. Katrā situācijā, kur policija saņem izsaukumu, policijai ir jārēģē, un tad jau notikuma vietā, vērtējot visas apstākļus, ir jāpieņem turpmākais lēmums. Nu, šajā gadījumā, ņemot vērā šos apstākļus, tika nolemts nepiemērot sodu, taču tajā pašā laikā, lai, piemēram, nesāktos tā, ka ikdienā tur, piemēram, sākt likt automašīnas vai kā tamlīdzīgi, tomēr ir jānovieto šīs lapiņas. Brīdinājums liek saprast, ka konkrētajā vietā atstāt auto nedrīkst, un tā ir svarīga informācija arī citiem vadītājiem. Daudzi vadītāji patvērumu savā mašīnā meklēja arī tirdzniecības centru stāvvietās. Bija novērams, protams, sastrēgums gan no Mūksalas apļa puses, gan uz Mūksalas ielas, gan arī uz Bieķiņsalas ielas. Savukārt stāvvieta, protams, arī bija pilna. Organizēt satiksmes plūsmu stāvvietās palīdzēja apsardzes darbinieki. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.